Zinām, man šobrīd ir grūti runāt, jo man prasa tāds jautājums. Man ir nogurums, jā, tāds iztukšojums un arī vilšanās savā veidā, tāpēc man ir šobrīd ļoti grūti runāt, cik tas ir viss mums ir veselīgi un cik nē. Bet tikai gribēju uzvarēt. Man ir sportiskais gars, protams, esmu sports vienmēr, man ir tas, ka katrs vēlas uzvarēt. Noteikti taču to aizmigšu šovakar, nebūs protams, jau protams, esmu rūdīta. Jā, nu šajā cīņā šodien, šajā esmu vinnējis es, bet es domāju, ka ja mums visiem trijiem kopā rūp basketbols, es domāju, ka mēs atradīsim kopēju valēnu. Šī kampaņa ir sašķēlusi basketbola sabiedrību. Sajūtāt kaut ko tādu? Ļoti, jā. Tiešām? Es personīgi sajūtu, jā. Galvenais, lai beidzās tas viss un sākās mēs kopā. Nav vairs es, lai ir mēs.